septembris un labie darbi atrodas lidostā Rīga, kur mēs esam devušies, lai atvadītos no mūsu 3. projekta konkursa 2. vietas ieguvēja Mika Celmiņa. Miks mūsu projekta konkursā ieguva 950 latu lielu finansējumu, lai īstenot savu sapni – dotos studēt kino režiju Bostonas koledžā. Nu ko, dosimies ar viņu aprunāties! Mika, man tev ir 2 jautājumi, kas sāks ar kāpēc. Kāpēc Bostona un kāpēc režija? Nu tā, jau kopš sevi atceras, jau no pašām bērnu dienām esmu domājis jau kļūt par režisoru, kamēr man tur citi klases biedri par policistiem, ugunsdzēsējiem. Nu tad es jau vienmēr esmu gribējis būt režisors, tur visādi, kad vispār gājām uz kino vai skatījāmies filmas, tad man vienmēr bijis interesēs, kas tur tā un kā viņi to izdeva un gatava un vēl visu kaut kādi tādi jautājumi. Tāpēc arī visu dzīvi, manus visus 17 gadus esmu visādas filmas skatījies un arī par to vēlāk arī visu kaut ko centies izzināt. Un, un tad es arī beidzot esmu sapratis, kas es būšu. Kāpēc ne teātra režija? Kāpēc kino? Tāpēc, ka teātris ir ļoti daudz atkarīgs no pašiem aktieriem. Režisors tā kā visu iestudē mēģinājumos, bet to, ko viņi izdarīs uz skatuves, tā kā režisors vai nav tik daudz atbildīgs, jo aktieri tomēr paši par sevi atbild, viņi zina savu tekstu, un vai viņiem tur noies greizi vai nenoies greizi. Filmā ir tā, kā režisors pasaka, tā arī būs, un tur var 1000 reizes pārfilmēt, un vienalga dabūt tā, kā es gribu, nevis kā viņš grib. No latviešiem man ir 2 kino režijas favorīti, tie ir 2 populārākie. Tas ir Jānis Streičs, kas ir kino režijas tēvs Latvijā, un Varis Brasla. Un arī es atceros vienu ēnu dienu, pagājušajā gadā es arī ēnoju Varu Braslu, man bija tik fantastiski iespēja viņu arī dzīvē satikt, un mēs ļoti daudz ko izrunājām. Pasaulē ļoti trūkst tādu dažādu režisoru. Mums, piemēram, Latvijā ir vairums no visiem režisoriem tādi, kas filmē vairāk vēstures filmas. Varis Brasla, Jānis Streičs un tādus. Ir tikai daži, kas ir, piemēram, Varis Brasla, viņu arī pieskaitīt pie dažādiem režisoriem, jo viņam ir arī komēdija, kā Ūdensbumba, Resniem Runcim. Un es arī gribu būt līdzīgs tā kā viņam, tāds dažāds režisors gan komēdijās, gan vēstures filmās, gan mākslas, bet dokumentālajās gan ne, tās man nepatīk. Es iegāju draugiem.lv un tur dažādas reklāmas ir gan. Un es redzēju labie darbi.lv reklāmu. Es piespiedu, interesējos par projektu, skatījos, tur bija nolikums un vēl viss, kas domāju, baigi interesanti, ļoti liela izdevība. Un tad es izdomāju pieteikties, uzrakstīt to pieteikumu. Un tad es aizsūtīju, un tad par lielu laimes arī tiku 2. kārtā un sāku strādāt pie savām balsīm. Un visiem stāstīju, lai balso. Un tad beigās man teikt ir jāpateic SMS Kredit LV un Labo darbu biedrībai par to, ka es esmu dabūjis 2. vietu šajā projektā un varu īstenot savu lielisko sapni.